Tālāk mums būs bowlinga smiekli. Un mums saka, mēs iedomājamies, ka mēs spēlējam bowlingu. Un katru reizi, ka mēs nosatīsim visus ķēgļus, mēs smiesimies. Un tas izskatās šādi te. Bumba rīpa, un nosit visu. Super! Pamēģinām visi kopā. O, mums vēl viens pievienojas. Ingūns, super Ingūna! Prieks tevi redzēt, tik daudz cilvēku! Es pilnīgi mūstu! Labi, tāda bowlinga sniekli. Pamēģinām visi kopā. Iedomājamies, ka mums ir bowlinga bumba rokā. Un mēs viņu metam. Ripo, un nosit visus ķēgļus! Super! Galvenais ir darīt, nevis skatīties. Visi dara, visi. Un pēdējo reizi bowling bumbu smiekli. Ripo, un visi! Ok, super!